Re, viss ēters ir te! Mēs okupanti iznotās represijas pārdzīvojām pirms gadiem 70-80, bet Ukraina cieš arī šodien un to nedrīkst pieļaut. Šādu viedokli pauda Latvijas politiski represētu apvienība, kas šodien pulcējās uz gadskārtējo konferenci. Un diskusijām sekoja līdz arī kolēģis Ģirds Svirbulis. Latvijas politiski represēto apvienības biedri uz ikgadējo konferenci pulcējās, lai pārvēlētu biedrības vadītāju un arī sinātu saimnieciskus jautājumus. Uz priekšsēdētāju amatu kandidēja vairāki apvienības pārstāvi, taču vairums delegātu balsojumā organizācijas vadīšanu vēl uz vienu termiņu uzticēja pašreizējiem priekšsēdētājiem Ivaram Kaļķim. Ja uzticēsies man, turpināšu tāpat arī strādāt uz priekšu. Taču šogad represēto konferencē īpašu emocionālo fonu piešķir notikumi Ukrainā, kas daudziem no klētesošajiem sasaucās ar viņu personiskajiem pārdzīvojumiem Latvijas okupācijas laikā. Tāpēc mums ir tā sāpe saprotamāka, vēl dziļāka, un tā saka mūsu rētas, kas mums kādreiz arī nav sadzīvusi šai dienai, ko mēs atceramies visu tā šausmas, jā. Un tas rēdz, atkal mums tiek uzplēst šodien. Tādēļ konferencē tika pieņemta arī īpaša rezolūcija, kurā nosodīta Krievijas agresija Ukrainā. Ar iebrukumu Ukrainā Krievija ir apliecinājusi savu impērisko plānu atgriezties agrākajās robežās, jebkādiem līdzekļiem pakļaujot kaimiņu valstis, ignorējot nāciju pašnoteikšanās tiesības. Tāpat represēto apvienība pauda atbalstu pieminekļa uzvaras parkā nojaukšanai, izsakot pateicību politiķiem, kas pieņēmuši šādu lēmumu, un sabiedrībai, kas ziedojusi demontāžai. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.